Pēc tam teātris Zip – Dailes teātra izrāde Pavasaris. Atbildība par uzbrukumu Piemaskavā, kurā jau ir 133 upuri, uzņemas teroristu organizācija Daesh. Eksperts skaidro, kāds bija šāda uzbrukuma mērķis. Ukrainā Hersonas kafejnīcā regulāru apšaužu laikā ikdienas top uguns līnijas kafija kā protests Krievijas mēģinājumiem iebiedēt un padoties. Seriāls Padomju džins iegūst balvas Eiropas nozīmīgākajā seriālu festivālā. Bērnu, jauniešu un vecāku žūrijas dalībnieku skaits kļūst kuplāks. Kā bērni skaidro savu interesi par lasīšanu? Sēņot arī pavasarī, kā ieraudzīt un ko darīt ar mežā atrastu jūda ausi vai laumas spļāvienu. Labdien, sēc sveicināti šajā sestdienā 8. ētrā panorāma šajā vakarā studijā Ilze Dobele. Atbildību par vakar notikušo uzbrukumu koncertzālē Krievijā uzņēmusies teroristu organizācija Daesh. Tas bijis viens no asiņainākajiem uzbrukumiem valstī pēdējo 20 gadu laikā. Šobrīd Krievijas varas iestādes ziņo par 133 nogalinātajiem un vēl vairāk nekā 140 ievainotajiem. ASV vēstniecība Maskavā šomēnes brīdināja par iespējamiem teroraktu draudiem. ASV telekanāls CBS vēsta, ka ASV rīcībā ir izlūkošanas informācija, kas stiprina Daesh apgalvojumus un nesot iemesla tos apšaubīt. Krievijas varas iestādes ziņo, ka saistībā ar uzbrukumiem ir aizturēti 11 cilvēki, toskait 4 aizdomās turētie, kas īstenoja apšaudi. Plašāk stāsta Paula Koškina. Līdz ar pirmajām ziņām par vakardienas notikumiem Maskavas apgabala Krasnogorskā sociālās saziņas platformās strauji izplatījās šausminošu atsliecinieku video. Tajos redzami ir automātiem bruņot uzbrucēji, kuri atklāja uguni uz bēgošajiem koncerta apmeklētājiem. Citos video redzami līķi un asinis, panika un hauss. Dzirdēju sprādzienu. Godīgi sakot, domāju, ka tā ir petārde. Nodomāju, ka māksliniekus sveic sanākušie fani, bet šie sprakšķi neapstājās, bija kliedzieni panika. Es sapratu, ka kaut kas nav kārtībā. Šāvieni nebija nejauši. Nepārtraukti skanēja šāvienu zalves. Mēs visi piecēlāmies un mēģinājām virzīties uz ejām. Cilvēki krita panikā, sāk skriet un sadūrās viens ar otru. Daži nokrita, bet citi viņus samīdīja. Atbildību par slaktuņu uzņēmies teroristu grupējums Islāma valsts jeb Daesh. Pat laba nav skaidrs, kurš organizācijas atzars varētu būt veicis uzbrukumu. ASV paziņojušas, ka ir ticams, ka atbildīga patiesi varētu būt Daesh. Telekanāls CBS citē ASV izlūkdienestiem piespinātu avotu, kurš norāda, ka neskatoties uz Vašingtonas un Maskavas sliktajām attiecībām, Krievijai tika nodota ASV izlūkdienesta informācija par uzbrukumu draudiem. Daesh šo pēcpusdienu arī publiskoja paziņojumu par uzbrukumu. To esot pastrādājuši 4 organizācijas dalībnieki, un tas noticis kontekstā ar Daesh nemitīgo karu ar pret islāma noskaņotām valstīm. Skanējas, ka uzbrucēju vidū bijuši arī Taģikistānas pilsoņi. Taģikistānas iekšlietu ministrija noliegusi informāciju par 3 tās pilsoņu iesaistu uzbrukumos. Krievijas telekanāls NTV arī pārraidīs safabricētu video, kurā redzams Ukrainas Nacionālās drošības un aizsardzības padomes sekretārs Oleksijs Danilovs, kurš it kā norāda, ka Ukrainai ir saistība ar šiem uzbrukumiem. BBC vēsta, ka video ir viltots, izmantojot mākslīgā intelekta radītu audio ierakstu ar Danilova balsi. Tāpat tīmekļa izdevums Medūza raksta, ka Kremlis devis norādījumus valstī un valdībai lojālajiem medijiem savā saturā norādīt uz Ukrainas saistību ar notikušo. Ukraina stingri noliegusi jebkādu saistību ar uzbrukumiem. Ukrainai pavisam noteikti nav nekādas saistības ar šiem notikumiem.
Ukraina nekad nav izmantojusi teroristu kara metodes, terorismu kā metodi. Ukrainas ārlietu ministrija paziņojumā norāda, ka Krievijas apsūdzības uzskata par Kremļa plānotu provokāciju, lai veicinātu pret Ukrainu noskaņotu histēriju Krievijas sabiedrībā un diskreditētu Ukrainu starptautiskās sabiedrības acīs. Turklāt Krievijai ir sena vēsture izmantojot asiņainas provokācijas savu mērķu sasniegšanai. Tā ir gatava nogalināt savus pilsoņus politiskos nolūkos, tāpat kā tā ir nogalinājusi tūkstošiem Ukrainas civiliedzīvotāju, teikts Ukrainas ārlietu ministrijas paziņojumā. Paula Koškina, Latvijas televīzija. Ir ļoti ticams, ka aiz uzbrukuma Krievijā slēpjas tā sauktā islāma valsts jeb Daesh, jo ir virkne iemeslu, kas to padara reālu. Tā sarunā ar Latvijas televīziju norāda ģeopolitikas pētījuma centra direktors un Hārvarda universitātes viespētnieks Māris Anģans. Taču viņš norāda, ka Krievija visticamāk izmantos visas iespējas, lai vainot Ukrainu. Ar Māri Anģānu, kurš šobrīd atrodas ASV, sarunājās Ina Strazdiņa vispirms, vaicājot, kādēļ teroristiskajām grupējumam islāma valsts būtu interese sarīkot teroraktu Krievijā? Tā varētu būt atriebība Krievijai par tās darbībām Āfrikā, Sīrijā, Irākā, pat arī Centrālā Azijā, tāpat arī par nu, nevienmēr labo attieksmi pret musulmaņiem un arī kopumā. Tā sauktās islāma valsts ideoloģija ir pret rietumnieciskā, bet vienlaiks arī pret kristietiskā un nu, tik ļoti neizdala, vai tas ir ASV, Eiropa vai Krievija. ASV ielūk dienesti jau labu laiku atpakaļ bija brīdinājuši Krieviju, ka šādi terorakti ir iespējami, īpaši koncertu laikā, un šeit izrādījās, ka ASV ielūk dienestiem bija taisnība. Ko mēs secinām? Būtu bijis ļoti savādi, ja Putins un Krievija būtu atzinuši, jā, kā ASV taisnība. Tas, domāju, ir zem Putina un zem Krievijas varas iestāžu goda, bet šeit tas arī neizslēgtu. Dažādas papildversijas ir zināmas līdzības ar 99. Gadu, pirms 25 gadiem, spridzināšanas daudzdzīvokļu mājās Krievijā. Tas kalpoja par pamatu, lai sāktu otro Čečenijas karu, un tas pamatīgi pacēla Putina reitiņu. Tobrīd viņš bija premjerministrs, un tas faktiski viņu iecēla prezidenta krēslā. Līdz ar to nevar izslēgt, ka arī Krievijas varas iestāžu rīcībā bija šāda informācija, un iespējams, ka viņi to neņem vērā apzināt. Un, nu, protams, seks ir traģisks šajā gadījumā, bet iespējams, ka tas ir arī kaut kāds Krievijas varas iestāžu aprēķins. Eksperti izsakās, ka tagad ir gandrīz atkarīgs nevis, kurš ir vainīgs, bet kuru Krievija izvēlēsies par vainīgo. Vai mēs jau tagad varam sacīt, ka diezgan droši var paredzēt, ka Putins visus savus mērķus, visus savus apvainojumus un ieročus šversīs tikai Ukrainas virzienā. Un tā būs jauna eskalācija. Ļoti iespējams, jā, ka Putins izmanto šo, lai atrieptos Ukrainai. Vienalga, cik tie apsvērumi ir absurdi, jo Krievijā patiesība to citādākā veidā. Ļoti ticam, ka varētu būt jauni gaisa triecieni pa Ukrainu, varbūt jaunas mobilizācijas vilnas Krievijā, ja par šādās krīzēs sērās cilvēki saliedēs ap savu karogu, ap savu līderu, un acīm redzot, ir tas, ko Putins cer, un arī Putina uzrunā. Nu, viņš diezgan atklāt norādīja uz Ukrainu, viņš mazāk iemeslus meklēja radikālo islāma teroristu virzienā, bet nu, tā netieši un diezgan tieši norādīja, ka tur ir Ukraina iesaistīta. Arī Krievijas medijos parādās ziņas par to, ka šiem cilvēkiem ticis maksāts, līdz ar to pat ja apstiprināsies, ka šie cilvēki ir kādas Centrālā Azijas valsts vai valstu pilsoņi, visticamāk jau būs iebarots narratīvs par to, ka viņiem maksāt nav. Tur ir Krievijas medija raksta, ka kāds ir internetā atradis viņu un piesolījis naudu par šādu asiņainu uzbrukumu. Līdz ar to Ukrainas vārds Krievijas narratīvos būs viennozīmīgi iepīts. Jā, lūk, ar ģeopolitikas pētījuma centra direktoru sarunājās Ina Strazdiņa un arī turpinājumā informācija par joprojām Krievijas īstenotajiem uzbrukumiem. Ukrainas pretgaisa aizsardzība aizdītajā naktī notriekusi 31 no 34 kaujas droniem Shahed, ko pret mērķiem Ukrainā raidīja agresoru valsts Krievija. Tā paziņoja Ukrainas gaisa spēki. Iebrucēji turpina triecienus pa civilo un kritisko infrastruktūru vakar nodarīt postījumi Dnipro un Zaporižas hidroelektrostacijām. Turklāt Krievijas armija uzbruka Ukrainas
enerģētikas objektiem, lai iedragātu valsts aizsardzības industriālās spējas. Tā jaunākajā ziņojumā rakstā ASV bāzētais kara studiju institūts. Analītiķi norāda, ka pastiprinātie Krievijas triecieni enerģētikas infrastruktūrai paredzēti, lai daļēji sabruktu energotīkls, kā arī lai apturētu Ukrainas centienus strauji paplašināt tās militāro rūpniecību. Miera sala, kur uz brīdi aizmirst karu un nobaudīt augstas kvalitātes kafiju, tāda ir Ukrainas pilsētas Hersonas kafēnīcas Prostir kafē filozofija. Tuvu Dņepras upē, kuras kreiso krastu kontrolē okupanti, kafēnīca atrodas zonā, ko regulāri apšauda Krievijas armija, taču tas neatur viesus, regulāros apmeklētājus un Oleksiju. Viņš viens pats saimnieko kafēnīcā un nedomā pārcelties tālāk noguns līnijas, jo nepadosies bailēm un ienaidniekiem. Vairāk Strazdiņas un Aigara Kavaļevska reportāžā no Hersonas. Rūts automāts, šķint krūzes, karotītes, top kafija. No Ruandas un Brazīlijas pupiņām, kas grauzdētas tepat Ukrainā. Pie letes rosās Oleksijas. To es jums gatavoju. Šādi es taisu amerikāno, pārlejot. Ja esat kādreiz dzēris geizera automātā taisītu, ziniet, ir tāds no divām daļām. Pēc garšas šī būs tāda pati. Gatava, bieza un smaržīga, ar putu zīmējumu. Pasniegta uz maziem koka paliktnīšiem. Es daru visu tā, lai būtu tieši tāpat, kā bija pirms kara. Tagad man, protams, te vairs nav logu, bet tas savā ziņā ir arī plus, jo cilvēki var atslēgties no ārējās pasaules. Viņi var atnākt šurp un saņemt tieši tādas pašas kvalitātes kafiju, kāda tā bija līdz karam. Un līdz karam te bija gaiši, ārpusē soliņi, galdiņi, lampas un siltums. Par to aizvien atgādina labo laiku fotogrāfijas, kad kafēnīcā saimniekoja arī vismaz 10 cilvēki. Ir pagājis gads, kopš Oleksijas ir atpakaļ kafēnīcā, un kopš tā brīža katru dienu ir šeit. Tikai 1. janvāra atļāvies paņemt brīvu. Karam sākoties un okupācijas laikā te viss bija slēgts. Un arī pēc Krievijas armijas padzīšanas uzreiz visu atsākt nebija iespējams, jo nebija ne gaismas, ne gāzes, ne sakaru, nekā. Brīdi nogaidījis, kamēr pilsēta attopas, Oleksijas pirmo reizi maijā atkal atvēra daudzu iemīļotās Prostir kafē durvis. Vasarā nāca brīvprātīgie policisti, žurnālisti, kur tad nu bez viņiem. Arī pilsētas vadītāji, dažkārt karavīri. Vietējo cilvēku tagad nav tik daudz centrā, jo mana kafejnīca sanāk ir viena no tām, kas atrodas vistuvāk uguns līnijai. To, ka Krievijas armija ir ļoti tuvu, tikai dažu kilometru attālumā, Oleksijas ir piedzīvojis vairāk kārt. Sprādzienos nevienu reizi vien izgāsti kafēnīcas logi. Uz ielas kafēnīcas priekšā izrautas bedres. Oleksijas regulāri lasa šķēmbas un saliek klēpī savām Budas statujām. Mēs pie tā esam pieraduši. Tu dzirdi, jūti, uz kuru pusi lido. Ja būs tuvu, tad skrien, lai būtu aiz divām sienām kā minimums. Bet es jums varu teikt, ka viņiem nav ļoti precīzi ieroči, tāpēc viņi šauj, kur pagadās. Vienkārši dara postu un pastāvīgi nogalina nevainīgus cilvēkus. Tā kā es esmu te galvenais, tad vienkārši var aizvērt kafejnīcu un iet patvērtnē. Bet es nekur neesmu gājis, un kafejnīca visu laiku strādā. Pat tad, kad reiz naktī bija bijis uzlidojums, es no rīta atbraucu, saslēdzu aparātus un kafejnīca strādāja. Tā kā cilvēku nav daudz un astoņos jau iestājas komandants stunda, Oleksijas kafēnīcu jau trijos var ciet un pats iet Hersonas ielās zīmēt. Viņš raķešus saplosītos, ievainotos namus, laukumus pārvērš mākslā, izsisto logu un izārdītos sienu vietā iezīmējot ziedus. Ar viņa zīmējumiem Hersonas pilsēta izdevusi kalendāru.
Lielākā daļa cilvēku šo ziedu vietā redz aiznaglotus logus, bet Hersona tādēļ nepaliek sliktāka. Tā arvien ir stipra, skaista pilsēta. Daudzi cilvēki atbrauc uz Hersonu uz pusdienu, pavtaigā pa centru, redz poftījumus. Tas, protams, nomāca un viņi aizbrauc un vispār nedoma atgriezties. Bet es uzskatu, ka Hersona visu šo rētu un uzlidojumu dēļ tāpēc nekļūs sliktāka. Un tikai no mums būs atkarīgs, kāda atkal būs mūsu pilsēta. Un visa Ukraina kopumā. Tuvojas pēcpusdiena, un Oleksijam drīz jāslēdz viss ciet. Bet mēs izejam laukā, lai izdarītu to, ko kā tradīciju šeit ieviesuši kafejnīcas apmeklētāji. Proti uz finieru plāksnēm, ar kurām aizdarīti sprādzienā izgāztie logi, uzrakstītu novēlējumu kafejnīcai, Oleksijam un pārējiem darbiniekiem, kuri varbūt kādreiz atgriezīsies. Lai ir spēks noturēties un īpaši salda uzvaras kafija. Ina Strazdiņa, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Hersonas, Ukrainā. Jā, tāda lūk ikdiena Hersonā, bet skaudras atmiņas aizvien atklāja mūsu vēsture. Viņu liktenis un sapnis par brīvību sagruva dienā, kad Zviedrija nolēma izdot Padomju Savienībā vairāk nekā 140 latviešu leģionārus. 1946. gada 25. janvāra notikumi ir viens no traģiskākajiem stāstiem par Latvijas iedzīvotāju likteni pēc Otrā pasaules kara beigām. Lai atgādinātu par latviešu karavīru izdošanu PSRS, Latvijas kara muzejs izveidojas jaunu digitālo izstādi. Par to Judīta Čunka. Pēc Otrā pasaules kara 1945. Gada maijā Zviedrijā nonāca apmēram 3000 karavīru, kas bija karojuši Vācijas militārajās vienībās. Tostarp arī 147 latviešu leģionāri. Padomju Savienība pieprasīja, lai Zviedrija izdot karavīrus. Rādot attēlus no virtuālās izstādes, vēsturnieks Jānis Tomaševskis saka, pēc kara likumiem Zviedrijai tas bija jādara. Sabiedrotie bija vienojušies izdot karavīrus valstī, pret kuru viņi bija karojuši. Zviedru valdība absolūti neņēma vērā, ka tur bija arī šie baltiešu karavīri, kuri bija, nu, lielākā daļa no viņiem bija piespiedu kārtā mobilizēti, ka viņu valstis bija padomju okupētas 1940. Gadā. Un viņi faktiski visu šos karavīrus izdeva, neiedziļinoties šo karavīru sastāvā. Karavīri līdz pēdējiem brīdim cerēja, ka viņiem ļaus palikt un sākt civilu dzīvi rietumos. Internētie šo Zviedrijas valdības lēmumu uzņēma ar lielu vilšanos, un faktiski viņi nonāca, teiksim, lielā depresijā, jo faktiski viss, uz ko viņi bija cerējuši, pēkšņi vienā dienā sagruva. Bijušo leģionāru neziņa, ko darīt, ātri pārrauga vēlmē cīnīties. Uzsāka badastreiku, tā badošanās ilga vairākas dienas. No badošanās un neēšanas viņiem, protams, sākās veselības problēmas. Daļa no karavīriem reaģēja vēl asāk, viņi mēģināja padarīt savu galu. Virtuālajā izstādē vienkopus dokumenti, fotogrāfijas un leģionāru vēstules, ko viņi sūtīja radiniekiem no Zviedrijas. Lūdzu, aizdodiet maķinīt naudas, ātri, mūs izdot krieviem. Pasīva pretestība sākas. Bada streiks. Daudz nebēdājieties. Uldis Bērs. Zviedrijā notika protesta akcijas pret baltiešu karavīru izdošanu. Tomēr tas nelīdzēja. 1946. Gada 25. Janvārī Zviedrijas valdība izdeva PSRS 146 karavīrus, ieskaitot 130 latviešus. Bijušos leģionārus nosūtīja uz darba nometnēm. Daudzus padomju vara arestēja un sodīja ar 10 līdz 25 gadiem gulaga nometnēs. Pēc tam, kad Latvija atguva neatkarību, Zviedrijas amatpersonas atvainojās leģionāriem, atzīstot, ka lēmums izdot karavīrus bijis pārsteidzīgs un nepareizs. Judīta Čunka, Kaspars Markus, Latvijas televīzija. Kāpēc Latvijā dzīvojošie Krievijas pilsoņi atbalsta Putinu un cik no viņiem ir drīzumā izraidāmi? Un kam pieder Krīma? Krīma – Rasija. Krīma ir Krievijai. Kādai būtu Rail Baltica vilciena trasei pirmajā posmā un kā to finansēt? Lēmumi iestrēgs saskaņošanā. Tā arī līdz galam pieņemsim nesapratu, kurš tad ir galvenais atbildīgais un kurš atbild par finansēm, kurš atbild tad par projektēšanu, iepirkumiem. Tiekamies de facto laikā. Svētdien, tūlīt pēc panorāmas.
Seriāls Padomju džins ieguvis divas balvas Eiropā nozīmīgākajā seriālu izrādīšanas notikumā startautiskajā festivālā Seri Manja Francijā Lillē. Iegūta skatītāja balva, kā arī balva ārvalstu darbs panorāmas ieturos labākā aktiera balvu saņemot Kārlim Arnoldam Avotam. Seriāla darbība notiek 70. Gadu beigās Padomju Savienībā. Padomju džins galvenais vēstījums ir par cerību, kas ir vienmēr, lai kādā tumsā mēs būtu. Seriāla veidotāji neslēp sajūsmu par augsto novērtējumu festivālā, norādot, ka sacentušies ar seriāliem, kuru budžets bija ievērojami lielāks. Lūk, ko teica režisors Juris Kursietis un galvenās lomas atveidotājs Kārlis Arnolds Avots pēc balvas saņemšanas. Festivāls ir ņemt tādā mērogu ziņā. Tas ir Eiropā lielākais un viens no arī pasaulē lielākajiem, kas tieši koncentrējas uz šiem kvalitatīviem seriāliem, kas ir seriālu sērijās apmēram līdz 6 līdz 8 sērijām, kas nav tāds ziepens. Mums tur konkurence bija milzīga. Tur ir seriāli, kuri ir producēti no Netflixa, kuri ir producēti no Disneya, un tur ir ļoti, ļoti augstas raudzes seriāli ar lieliem aktieriem, lieliem režisoriem un ar lieliem budžetiem. Seriāls iegūt divas balvas. Viena balva ir Kārlim Avotam, kā labākais aktieris. Tieši tajā mūsu sadaļā Panorama International Competition un otra balva ir skatītāja balva. Un tā arī tika pasniegta kā pati ceremonijā kā noslēdzošā balva, un arī festivāla direktors teica, ka tā ir tā kā galvenā balva, jo tas ir tieši skatītājs, ir lēmis, kurš seriāls iegūst to. Un tā konkurence tur bija visi. Kopumā festivālā bija 50 seriāli, un tad šo 50 seriālu konkurencē Padomju džinsi uzvarēja. Un visvairāk jau tas prieks ir par to, ka viņi jau tur Francijā nezina, kas tas par puisi, tāds Kārlis Arnolds Avots, un viņi vērtē pēc tā mana darba, pēc tās manas lomas, ārpus jebkāda tāda personiskā konteksta, un līdz ar to tas protams, ir vienkārši paskaņa sajūta. Tas neticam, man liekas, neviens negaidīja, ka mēs tā uzspēsimies gaisā, bet ja mazliet atskatās uz to projektu, cik pašaizliedzīgi visi komanda, visi Padomju džinsu komanda strādāja ar kādu mīlestību un deksmi, tad tas pat sāk šis likums sakarīgi, tāpēc es ārkārtīgi priecājos, jo manuprāt, seriāls ir izdevies patiesi lielisks. Jā, bet 20 000 mazu un lielu lasītāju visā Latvijā šogad piedalījušies bērnu, jauniešu un vecāku žūrijā. Aktīvākie no viņiem sanāca Gaismas pilī, kur notika lielie lasīšanas svētki. Tur godināja grāmatas un autorus, kuri lasītāju sirdis aizkustinājuši visvairāk. Par to Madara Līcīte. Atšķirībā no citām dienām šodien Latvijas Nacionālajā bibliotekā skan skaļas bērnu čalas un pieaugušie neizrāda uzvesties klusāk. Te šodien pulcējas čaklākie grāmatu lasītāji, kur izlasījuši vismaz 5 grāmatas. Es lasu, lai attīstītu domāšanu. Man patīk ļoti lasīt, un tas, kas tur uzrakstīts, man ļoti patīk. Man tā kā patīk tā kā dabūt iedvesmu un pati kaut ko rakstīt. Lasītāji visaugstāko novērtējumu saņēmuši pazīstami latvieši rakstnieki, bet no tulkojumiem visaugstāk vērtēti lietuviešu, igauņu, vācu un franču rakstnieku darbi. Programmas galvenais uzdevums ir veicināt lasītu prieku. Lai lasīšana būtu aizraujoša ikvienam no pusauču vecuma līdz dalībai vecāku žūrijā, grāmatu tematika bija daudzveidīga, gan veltīta mūsdienu aktuāliem jautājumiem, gan ļāva ielūkoties pagātnē, gan piedāvāja pasakainu fantāzijas lidojumu. Šī ir vispatiesākā žūrija, jo neviens te neliekuļo, neviens nav korumpēts, neviens neatbalsta tikai savus radiniekus vai paziņas, bet tie ir bērni, kuriem ir emocionāls vērtējums, un viņi arī to pasaka. Lasītāja vērtējums ir svarīgs arī pašiem rakstniekiem. Dzintars Tilaks par savu grāmatu uz Zlatas ceļš šodien ieguva pirmo vietu vecuma grupā 11+. Grāmatā stāsts par ukraiņu meitenes ceļu uz Latviju.
Es lasīju 980 cik tur tos komentārus par grāmatiņu. Nu, tur bija tādas pērles. Nu, piemēram, man liekas, tā bija meitene, kur rakstīja, ka pateicu, izlasot šo grāmatu, viņa ir vairāk sapratusi savu tēti, kurš nodarbojās ar automašīnu mantu vešanu uz Ukrainu. Ja? Ka viņi vienkārši vairāk saprot, kāpēc tas notiek. Nu, manuprāt, tas vien ir svarīgi. Ja? Vecāku žūrī par lasīšanas atbalstītājiem ir iesaistījusi daudzus skolotājus un vecākus, kuri dāsni atvēlējuši savu laiku bērniem un jauniešiem. Valmieras sākuma skolā lasīšanas konkursā piedalījās visa klase. Bērnu lasīt prasme ar vien paliek sliktāka, un tad nākas meklēt dažādas idejas, radošas piegājienas, lai bērnus rosinātu lasīt. Programmas uzdevums kopš 2001. Gada ir bijis nemainīgs. Palīdzēt satikties grāmatām un to lasītājiem ar bibliotēku palīdzību, nodrošinot piekļuvi nesen izdotāji daudzveidīgai literatūrai. Madar Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija. Arī ļoti dažādas emocijas šodien piedzīvoja Latvijas labākie skolēni uzņēmēji, pulcējoties tirdziņā vienā no lielākajiem tirdzniecības centriem Rīgā. Vienkopus sacentās 270 skolēnu mācību uzņēmumu. Kā norāda rīkotāji, aptuveni piekdaļa no šiem jauniešiem nākotnē nodarbosies ar uzņēmējdarbību. Bija redzama gan prieka mirkļi par pircēju interesi un arī zaudējuma rūgtums, ja pircējs paiet garām. Par to Zando Zolbaloti. Skolēnu mācību uzņēmumu tirdziņā izgudrotāja domas lidojums ir tikpat plašs, cik viņu vecuma amplitūda. Te piedalās bērni sākot no 4. Klases līdz pat tehnikuma 4. Kursam. Vidusskolēni Artēmijas un Piotrs demonstrē no attāluma ar lietotnes palīdzību darbināmu dzīvnieku barotavu, kas der gan suņiem, gan kaķiem. To palīdzējuši izstrādāt veterinārā ārsti. Algoritms aprēķina dzīvniekam nepieciešamo ēdiena daudzumu. Noteiktā laikā pēc grafika, ko uztaisīja mūsu algoritms, barībai izbirst. Ar mūsu personalizētu barošanas grafiku un to algoritmu, tas grafiks palīdzēs smadziniekam notievēt. Astotās klases audzēknis savukārt izdomājušas, ka arī pieaugušajiem dažkārt nepieciešamas stresu mazinošas rotaļlietas, ko var lietot, piemēram, publiski uzstājoties. Viņu var, piemēram, ja kaut kur uzstājas digitāli, var turēt rokās, lai ir kaut kas, kas stāv rokās, un lai ir vieglāk koncentrēties. Jaunieši no Madonas izgudrojuši pārtikas svaiguma sensoru, kas varētu noderēt lielajiem ogu un augļu audzētājiem. Nekad, piemēram, nevar zināt, ka kaut kādā kastē, kaut kāda mellene viena sabojājusies, un pēc tam viņa sabojā vēl visu pārējo kasti, un vienkārši vieglāk cilvēku sapratīs, no kurienes tieši šī puva nāk. Praktisku risinājumu kafijas mīļotājiem izstrādājuši jaunieši no Babītes. Tas maisiņš tu viņi ieliec krūzītē, viņš ievalkās un viņi var ņemt ārā un baudīt jau bez biezumiem kafiju, kas arī nemainīs garšu. Pavisam citādi, ja izlietotus kafijas biezumus, kā arī pārdošanai nepievilcīgus augļus, pārstrādā vidusskolēni no Rīgas Teikas vidusskolas. Viņi risina gan ēdienu pārpalikumu problēmu, gan ātrās modas jautājumu, gan nežēlīgu izturēšanos pret dzīvniekiem. Šī ir mākslīgā āda, kas ražot no augu izcelsmes izaivielām, piemēram, āboliem vai kafijas biezumiem. Viņi var pielietot tāpatās kā tradicionālu ādu, somās, dažādos aksesuāros. Šeit var arī paņemt apskatīties somu, kā izskatās. Šādu A4 formāta gabalu ir patērēts tikai viens ābols. Jānis Krīvāns, kurš vada Junior Achievement Latvijas, stāsta, ka vairāk nekā piektā daļa jauniešu vēlāk iesaistīsies uzņēmējdarbībā. Rezultāts nav jāgaida tūlīt. Tas nav stāsts par tūlītēju uzņēmēju radīšanu, tas ir vairāk stāsts par ilgtermiņa iesaisti uzņēmējdarbībā, jo mums tiešām joprojām ir svarīgi, kad skolēni iegūst augstāko izglītību. Un atgriežās uzņēmējdarbībā pēc augstskolas pabeigšanas ar jaunām zināšanām un ar jaunu jaudu. Kā norāda programmas veidotāji, mācību uzņēmumā iemācītās prasmes jauniešiem noderēs neatkarīgi no tā, vai viņi jebkad kļūs par uzņēmējiem. Taču ik gadu vairāki mācību uzņēmumi pāraug starptautiskos eksportējošos uzņēmumos. Zando Zolbaloti un Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.
Pasaulē lielākā vides akcijas Zemes stunda šodien sākta Jaunzēlandē, izslēdzot pieminekļu apgaismojumu. Visā pasaulē tā noris pulksten 20:30 pēc vietējā laika, un šobrīd mēs redzam, ka Latvijas laiks vēl ir mazliet minūte vairāk, lai arī mēs pievienotos šai akcijai, bet kā redzat, šeit Panorāmas studijā mēs jau esam pievienojušies šai akcijai, lai arī jūs paspētu izdzēst, izslēgt apgaismojumu savās mājās. Tātad arī tūliņ šajā stundā un minūtē Latvijā ik viens tiešām ir aicināts izslēgt šo apgaismojumu, tā pievēršot uzmanību klimata pārmaiņām. Aicināts pavadīt stundu bez apgaismojuma arī publiskiem objektiem, un Latvijā gaismu izslēgs vairākām ēkām, tiltiem, pieminekļiem. Vairākas pašvaldības samazinās apgaismojumu ielām un ēkām. Pasaules dabas fonds Zemes stundu rīko jau kopš 2007. Gada. Akcijas nozīme ir simboliska, un tas ir aicinājums veltīt stundu Zemei, 60 minūtes darot labu planētai, un reizē arī sev pašiem. Bērnu akcija aptvēra 90% planētas, tā noritēja 190 valstīs. Lūk, un jau varam teikt pavisam oficiāli, ka Zemes stunda ir sākusies arī šeit, Panorāmas studijā. Bet vēl kāda ziņa par to, ka pēc 7 gadu pārtraukuma savās mājās ēkā Lāčplēša iela atgriezies Jaunā Rīgas teātra kolektīvs. Un šonedeļ teātris vēra durvis skatītājiem un interesi par to, kā pārvērtusies ēka ir teju tikpat liela kā par jauniestudējumu. Daudzi ierodas stundu pirms izrādes, lai apskatītu arī teātra telpas. Teātris kļuvis divas reizes lielāks. Sajūsmas saucien redzot kādu mīļu un pārbūves laikā saglabātu vietu ēkā mies ar izbrīnu par jauno. Panorāmā skatītāju pirmie iespaidi par Jaunā Rīgas teātra pārvērtībām. Par to Aikins. Pārmaiņas sāks jau ārpusē. Tagad ieeja teātrī vairs nav no Lāčplēša ielas, bet no pagalma, kur savulaik skatītāji gaidīja uzaicinājumu uz izrādi Garā dzīve un citām. Uzticīgie teātra skatītāji tagad meklē, kas palicis no vecās ēkas, piemēram, uzraksti un sienas fragmenti. Skatāmies un atrodam kaut ko tādu, kas ir no veciem laikiem vēl palicis. Kas te ir palicis? Nu, pašlaik redzam tikai to sienu, kā būs tālāk apstīsimies, tikko ienācām. Tā kā mums ekskursija sākās. Jā, ļoti patīkam, kolosāli esam priecīgs, ka mūs palaimējās tiktu šo izrādi. Lielu interesi piesaista vitrīna, kurā redzams viss, kas atras zem balkona grīdas dēļiem. Konfekšu papīriņi, teātra biļetes. Gadsimts vienā, nezinu, 4 kvadrātmetros, redz, kur ķuze, redz, kur papirosi prīma, redz, kur ir vācu laika. Nu, tas efekts ir, ka gadsimts ir vienā mazā kaut kādā vitrīnā, vai ne? Aktiera Ritvara Toma Logina mamma Ingai ir ļoti emocionāls atmiņas par šo ēku. Es pēdējo reizi šajā mājā biju uz revidentu, kad man certs sīpols smaržu parādījās, man bija jāskrien ārā un pēc pusgada piedzīmu viņa. Un tieši šobrīd paiet 20 gadi. Daudz smieklu, daudz ziedu un katram savs mīļākais stūrītis. Vecākās bija šeit un rinda bija gara ārā uz ielas studiju gados. Nāc stāvēja, palūdzu, lai patur man rindu un aizgāju uz veikalu nopirkt kaut ko uzkožam. Tas nebija tik ātri, bet vienmēr bija tā vērts. Pirmā pārdošanas reize uz biļetēm šajā ēkā. Visas biļetes tika pārdotas faktiski 15 minūtēs, un pārējie atlikumi vēl nākamajās 15 minūtēs kopumā pusstundas laikā biļetes tika izpirktas. Tas pieprasījums patiesībā vienīgais līdzvērtīgais pasākums, kam ar ko to varētu salīdzināt, bija dziesmu svētki. Tev var apmaldīties. Tas ir pirmais iespējs. Pirmais iespējs, garderobes ir divas. Teātris sāks no garderobes. Garderobes, bufetes, tualetes, ļoti svarīgi tulīties un visu pārbaudīt. Bufetē šovakar ir nevis kafija, bet 800 glāzes šampanieša bez maksas. Tā teātris sagaida pirmos apmeklētājus. Elpa aizraujās un nav ko teikt. Ejam, iemēģināsim krēslus. Nu, ejam, jā. Es atceros to murgu, kas bija iepriekš, kad ja vajadzēja kaut kur samainīties vai iziet ārā, nezinu kāpēc, tad tas bija vesela problēma izbraukties gar kājām, ceļgaliem citiem. Man liekas, ka šeit būs daudz labāk. Nu, skaisti, skaisti. Man tikai patīk, ka balkons ir tāds pats, kā bija vecajā zālē. Jā, ļoti skaisti. Atjaunots teātris ir perfekts, sauksim lietas īstos vārdos. Bet, nu, gaidīšu, redzēšu. Es ceru, ka teātris atzims, jo viņš bija tā drusku sašvacis. Interesanti, interesanti. Es neesmu bijis šeit, teiksim, atklāti. Nekad? Nē.
tā sanāca vienmēr, ka es esmu projām un šoreiz tā pirmizrāde, tāpēc ir... Bija, ka māziņš bija, jā, tad tu neatceries, bet tev mēs vedām uz Karlso. Jā. Bet tā jau plašs telpas un smuks, bet apmaldīties pirmā reize noteikti var. Katram savi pirmie iespaidi, kas tiek tvērti atmiņā un arī foto. Bet Jānis Deinats saka īsi. Tas, ka teātris ir vaļā, tas ir lieliski. Vai tad ar to nepietiek? Tomēr kaut kas viņam lika turpināties ar. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija. Jūda auss, raganu vēmekļi un laumas spļāviens. Tās ir tikai dažas no ziemas sēnēm, kas šodien bija aplūkojamas Tiesana mežā, bet izstādē Salaspils Nacionālajā botāniskajā dārzā. Sēņošanas sezona nebeidzas līdz ar pirmajām rudens salnām. Daudzas sēnes aug arī ziemas atkušņos un pavasarī. Par to Madar Līcīte. Ziemas spelgoni uz zemes meklēt sēnes nav vērts, tās aug uz kokiem un krūmiem. Sēnes savu darbu nepārtrauc ne mirkli. To uzdevums ir noārdīt visu, kas no augu valsts ir aizgājis bojā. Ja nebūtu sēņu, mums nebūtu maizes, mums nebūtu siera, mums nebūtu vīna. Arī govju kuņģos dzīvo sēnes, kuras palīdz šķelti celulozi. Tātad, principā, govis bez sēnēm arī nevarētu izdzīvot. Lielu daļu no ziemā atrodamajām sēnēm var lietot arī uzturā. Savu dekoratīvo īpašību dēļ aizvien populārāk kļūst Austrijas agreni. Daudzi savu sieņošanas sezonu atklāja ar lāčpurniem. Mikologi prognozē, ka drīzumā Latvijā sāks augt jūda auss, kas plaši tiek izmantota gatavojot Āzijas ēdienus un uz izstādi atceļojas no Lietuvas mežiem. Šī notika eksperiments, karīs, kā izskatās pēc dažam stundam. Pēc dažam stundam šitas maz krokains darījums pārvēršas par īsto ausi, diezgan par lielu. Un ļoti garšīgu lietu. Austrijas agrenes, vienas no pirmajiem pavasara vēstnešiem, kuras arī ir ļaudis, kas liek uz kārā zoba. Lāčpurni arī drīz ir gaidāmi. Un mēs izstādē varam šodien jau redzēt jau pirmo bisīti, bet bisītes mikologu biedrību, protams, neiesaka ēst. Izstādē var redzēt arī tādas sēnes, kuras tikai rūpīgi aplūkojot, var saskatīt līdzību ar sēnēm. Un par vienu no tām vēl zinātnieki strīdas. Mums ir šobrīd strīds biedrības ietvaros par šo dīvaino veidojumu, kurš izskatās pēc sūnas un ir identificēts kā ozonijs. Bet biedrībā ir šķelšanās šobrīd interesanta sēne, kas tagad ir sākusi augt mežos zemes bisonektrija. Tā ir koša dzeltena kausveidīga asku sēnīte, un pavasaros viņa aug uz skujām un sūnām tajās vietās, kur ir pačurājuši kādi meža zvēri. Bet, ja gadās atrast piepi, to pavisam ātri var pārvērst papīrā. Nepieciešams tikai ūdens un blenderis. Piepju šķidrumu, te būs gandrīzēta daudz, es domāju, bet šādi te. Lielākā ziemas sēņa izvēle ir mežā, taču tās atrodamas pat pilsētās. Un, kā saka mikologi, sēnes ir visapkārt. Madara Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija. Lūk, ka tādas ziņas arī par sēnēm. Studijā pievienojas Māris. Nu, sveiks, Māri. Nu, tagad es tev labi, ka redzu šajā zemes stundā. Esam mazliet tumšākā. Labi redz, jā. Bet es domāju, ka šādā stundā mežā sēnes nevarētu atrast. Bet kā izrādās, pavasarī ziemā sēņot var. Un, kā redzējām, ir gan raganu vēmekļi, gan jūda auss un viss cits. Jā, nu ir daba un daba un riteņbraukšana. Jā, te ir dienda Āfrika, tur ir tikko rudens sācies, bet nu, tur ir plus 30 un vairāk pa dienu. Tur sēnei uzbraukt laikam nevar, tur sēnes neaug, bet tur čoskai var uzbraukt, un tas ir patiesībā. Ja? Ļoti smags pārbaudījums. Mūsē visu nedēļu ļoti labi brauc 7 dienas. Jau rīt ir 8. pēdējā vīriešiem mūsē Purniņš ar Lužnieku stabili. Pirmie amatieri konkurencē, tur bija 155 dueti, un kopā ar profesionāļiem 22. Tas ir, var teikt, fantastisks panākums. Tik tiešām ļoti labs, un dāmām ir otrā vieta, un tur mazāk to dalībnieču, bet nu arī ļoti labi. Tas ir milzīgs pārbaudījums, un ļoti labi. Nu, protams, Denis Vasiļovs šovakar slido. Šo nakti, jāsaka pareizi, vēl 12 minūtēm 3 laikam iznāk naktī, viņš ir 8. Mm-hmm. Tā kā visi tie labākie, bet nu atkārtojums ir rīt no rīta 10. Un aizdošu nav tas veids, kur tev obligāti jāzina uzreiz rezultāts estētiski, nu to var ērtāk to izdarīt arī no rīta. Tas kā Darīsim Londons no rīta. Rakstīja Mokā Beļu, kad viņš vēl bija vārks, tas jaunībā tas tēvots viņam stāstīja, ka tur vectēvs tik un tik tās jūdas tik un tik stundās veids, tad Smogs Beļu teica,
es tev visu būtu nobraucis, cik tur stundās krākdams guļam vagonā. Jā, jā, nu kādreiz līdz Liepājai arī vajadzēja braukt ar vezumu kādas 5 dienas. Jā, jā bet paldies un prieks arī, ka šodien tiešām ir arī labas ziņas un arī vēlreiz atgādināšu arī šīs balvas, ko saņēma seriāla padomu džins veidotāji. Tā kā, lai mums ir priecīgs un jauks šis vakars, neskatoties arī uz citām drūmākām ziņām, lai jauka rīt svētdien un tiksimies atkal ziņās rīt. Īsi pirms kāzām no barona muižas pazūd topošā līgava. Kā jūs tā varēt? Ar jūs višos.